recording aqui a Carol Tuvalda. Tas mums Mikāls Normans Tulks izdomāja izlikt nedaudz uzmest kādu saulīti un pakurbināt riepas atšķirībā no visiem pārējiem. Mikāls Normans Tulks no Igaunijas. Liek piebilst, ka viņiem vairāk kārt atgādināja. Neatstājamies, nedriktējam parādus laikā, nesvilinam riepas un nesīmējam saulītes, vienkārši braucam cauri. Tieši tā viņš arī izdara. Aplaus Mikāls Normans Tulks! Nu, ja ir rozā durvi, tad var kurbināt, tas ir droši vien pieļaujami. Un tālāk mums vēl nākamie dalībnieki.